Re, viss ēters ir te! Tāda mūzikas instrumentu koncentrācija ir etikur Rīgā. Ir tā, ka es domāju, ka tas varētu kā magnēts darboties un pievilkt, jo instrumenti viņi jau saka, nāc, spēlē mani. Etnomūziķis un tradicionālās kultūras pētnieks Valds Mukta Pāvels ir radošās telpas Trīdrada izveidotājs, arī etnomūziķis Igetas Ozoliņas skolotājs. Viņš prot atklāt tautas instrumentu skaistumu un unikalitāti. Nu, tik skaista skaņa. Nu, te var veselu skaņdarbu, protams, nospēlēt, jo ir caurumiņu un skaņu augstumi. Tad maieru stabules, gan do, gan re skaņojuma, šī virstoņu flauta, tad mums ir arī tamburīns un celma bunga un bubins un tā cimbole un cītara. Igeta jau vairāk nekā 10 gadu strādā deju skolā Dzirnis. Un tagad viņa kopā ar kolēģiem mācīs arī tautas instrumentu spēli. Mēs savu telpu esam nosaukuši tādā interesantā vārdā – trīdrade. Trīdē nozīmē skanēt, un tad radīt ir kaut ko radīt, skaņa radīt no jauna. Un galvenais jau ir tad sameklēt mūs, nākt šeit, Dzirnis vienmēr ir atvērtas. 56 dažādi tradicionālās mūzikas instrumenti, tik bagāta kolekcija citiem nemaz nēsu. Valdis Mukta Pāvels no bagātās tabuļklāsta izvēlas visslaidāko. Tā ir īpaša tabule. Tā garā slaidā, jā, un kurai tāda drusku pat neparasta. Tāda skaņa likās, ka it kā pat nav no Latvijas, bet ir, jo es vēl savās ekspedīcijās savulaik arī biju, nu tā sakot, dokumentēju šī instrumenta gatavošanu un spēlēšanu Latgalē. Tur vēl viņš, nu, teiksim tā, 90. Gadu sākumā vēl bija. Etnomūziķis Diāns Logins atklājums jau vidusskolas laikā bija cimbola. Šo instrumentu gan spēlē retais. Ar cimbolu ir ļoti daudz iespēju īstenībā, jo ar to var spēlēt gan pavadījumu, gan melodijas, gan visu ko un arī dažādos līmeņos, protams, var arī ļoti vienkārši spēlēt un tik un tā tas būs skanīgi. Var, protams, arī sarežģītāk un tad tas būs arī nedaudz ar savādāku garšu. Latgalē visu 20. Gadsimtu, varbūt arī agrāk, jau 19. Nu, laikam kāzu muzikantiem tās cimboles bija noteikti klātesošas. Cik šodien mūsdienās ir Latvijā, kas cimboles spēlē? Nu, ir jau par tādam arvien rodas, jā. Deju skolas Dzirnis radošās telpas Trīdrade skolotājām ir sapnis, ka tradicionālo instrumentu spēle nāks mācīties dažādi cilvēki. Un tad varēs muzicēt arī savās ģimenēs un grupās. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.